Atzīmējot Rīgas ostas 815. Jubilejas gadu un akcentējot ostas nozīmi pilsētas attīstībā, īpaša uzmanība tiek veltīta ostas un pilsētas iedzīvotāju sastarpējās mijiedarbības un sapratnes veicināšanai. Jau vairākus gadus Rīgas brīvostas pārvalde lielās talkas ietvaros sadarbojas ar apkaimu biedrībām, kuras atrodas pie ostas. Šīs aktivitātes atzinīgi novērtējas arī Latvijas Republikas prezidents Andris Bērziņš, kurš noslēdzot šī gada lielo talku, izteica prieku, ka šo gadu laikā, kopš viņš atbalstīs un patronējas talku, ir vērojams liels progress, kā arī novēlēja, lai nākotnē pienāktu brīdis, kad katrs vāks savus atkritumus un nevienam nebūs jāvācais citiem. Jau vairāk gadu garumā Rīgas brīvosts organizē arī radošo darbu konkursu skolēniem un studentiem Osta pilsētai. Ar mērķi sekmēt studentu izpratni par ostas darbību un attīstību, izmantojot pragmatisku pieeju. Tas ir gan paaugstināt studentu zināšanas par ostu, kas vēlāk var būt noderīgs turpmākās karjeras veidošanā, gan arī veicināt nopietnas izpētes un analīzes vērta ekonomisko, sociālo un arī kultūras fenomenu apzināšanu. 14. Maijā noslēdzās jau 4. Radošo darbu konkurss studentiem, kur finālā savas idejas žūrijai prezentēja kopskaitā 6 jauniešu komandas. Rīgas osta ir izcīnījusi pirmo vietu starp Baltijas valstu ostām. Un, lai noturētu šo pirmo vietu, mēs meklējam jaunas idejas pie studentiem, pie skolniekiem, lai varētu nostiprināt šo savu pozīciju. Un varbūt, kas man nedaudz varbūt sarūktināja šogad, jo mēs šogad svinam Rīgas ostas 815 gadus, un tagad tas ir tādā jubilejas, tādā noskaņā, tad arī piedāvāt vienu no tēmām bija vēsturiskā. Diemžēl nesagaidīju. Bet cerēsim, ka varbūt tās neatmetīsim šo ideju, varbūt uz 816 gadiem mēs kaut ko saņemsim. Kādi bija tie galvenie uzdevumi, kurus jūs veicāt savu pētījumu laikā? Uzdevumi, protams, bija izpētīt brīvostu, brīvostu sociālos tīklus, un tie šobrīd ir salīdzinoši pasīvi. Mēs piedāvājam tā kā aktualizēt dažādus konkursus, lietot dažādus hashtagus Instagram kontā, Facebookā, aktualizēt skaisto foršo, kas mums Rīgā ir, un parādīt, ka tas atrodas Rīgas brīvostā. Tēma bija par vidi, konkrēti par zilā karoga piešķiršanu jahtu ostām, un vispār kādi pasākumi jau tiek veikti, un vai vispār var piešķirt Rīgas brīvostā atrodošajām jahtu ostām zilā karoga statusu. Un šī izvēle tika veikta tādēļ, ka rudenīs biju ekspedīcijā uz Portugālu, un kur tieši es ar savu darba grupu devos uz jahtu ostu Kaškais. Un tad mēs tur konkrēti pētījām, vai tā jahtu osta ir cienīga šim zilajam karogam, vai viņa neatbilst šiem standartiem. Vai Rīgas brīvosta varētu pretendēt uz šo statusu? Šobrīd neviena no Rīgas brīvostas jahtu ostām nav ieguši šo statusu, bet es ļoti ceru, ka nākotnē viņiem izdosies. Protams, tie būs milzīgi darbi, lai pie tā tiktu, un vismaz vienai šādai zilā karoga jahtu ostai ir jābūt. Pētījumi, man liekas, kļūst interesantāk, jo Rīgas brīvostas konkurss ir samērā jauns konkurss, ja mēs salīdzinām to ar citiem konkursiem, ko veic Latvijas Banka, Birža, varbūt vēl satiksmes ministri, LEAF organizācijas un tam līdzīgi. Un skaidrs, ka šeit brīvostas funkcijas ir specifiskas un ne visi cilvēki tās līdz galam izsprot. Un, protams, studentiem arī nav pilnīgs priekšstats, bet katrā ziņā atzīstam ir viņu vēlmu pētīt šīs lietas un saistīt. Un jā, arī šajos, teiksim, šajās prezentācijās un pētījumos kaut kas bija neveiksmīgs, tas katrā ziņā paplašina viņu redzesloku, viņi redz arī savus neveiksmus un viņi spēja uztvert to problēmu kopumā, tā kā tas ir ļoti labi studentiem, un es domāju, ka gadu gaitā arī kvalitāte uzlabojās. Šogad par konkursa Osta pilsētāju uzvarētāju komandu kļuva meitenes no Latvijas Jūras akadēmijas jūrskolas, kas prezentēja savu ideju par ostas paplašināšanas iespējām. Nu, es jau biju vairākus gadus novēros, tā kā, kad ir tāda iespēja piedalīties osta, osta pilsētai, bet nekad nav bijis sanācis laiks, jo septembrī, kad ir priekš skolēniem, tad rudenī tad nav laika, un tagad mums tāds nedaudz laiks tā kā atradās, un tas mums likās ļoti interesanti, ka vajadzētu pamēģināt. Un es tieši pieteicos, bet mana kolēģi Karlīna izdomāja šo tēmu, pa kuru mēs arī stāstījām. Un kāda bija tēma? Tēma bija Rīgas ostas paplašināšana.
Un mēs šo tēmu izvēlējāmies, jo paši esam jūrnieki, gribam redzēt, vai mūsu osta ir lielāka. Ko jūs piedāvājat? Kāda varbūt bija šis jūsu koncepts, tā jūsu ideja? Es respektīvi piedāvāju labāk krasta būvniecību, atjaunot šobrīd esošo ēku, kas jau ir 50 gadus novecojusi. Un man kolēģi Zana piedāvāja kreisā krasta būvniecību ar oro tipu termināliem un pasažieru ostu. Gadu 10-20 ieguldījums mūsu osta būs ļoti skaists un pieprasīt, un turisti arī būs vairāk šeit. Kopumā bija ļoti interesanti, dažādas tēmas. Bija prieks, ka bija ļoti daudz pieteikušies, jo iepriekšējos gados mums bija no visiem piedāvātajiem darbiem 5 komandas, šogad jau bija 6 komandas, tā kā mūsu konkurss paliek arvien populārāks un interesantāks. Septembrī mēs organizēsim skolēnu konkursu, tā kā laipni aicināti, informācija tiks publicēta daudz un dažādās medijos, kā arī sociālajos tīklos, tā kā gaidam no jums jaunas idejas un stiprināsim Rīgas ostu.